Par situāciju šorīt, tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās vietām, Kurzemē arī sabiezējusi migla un tur redzamība sarukusi no 300 līdz 600 metriem. Un valsts austrumos atkal pavisam neliela nokrišņa galvenokārt smidzinoša liedus veidā. Valsts austrumos gaisa temperatūras vārstās no mīnus 1 līdz plus 2 grādiem valsts centrālajā daļā un Kurzemē no 0 līdz plus 1 plus 3 grādiem. Diena lielākoties būs mākoņēna, brīžiem gan debesis skaidrosies, tomēr ik pa laikam ir gaidāms arī neliels lietus. Dienas pirmajā pusē vēl valsts rietumu un arī centrālajā daļā saglabāsies dūmak un migla. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē būs zemāka, plus 4, plus 6 grādi, bet citviet gan valstī gaisa temperatūra sasniegs plus 7, plus 8 grādu atzīmi, vietām valsts dienvidos līdz plus 9, plus 10 grādiem. Rīgā šobrīd dūmaka, nokrišņu nav, bet dienas gaitā pavisam neliela nokrišņa ir gaidāmi. Brīžiem arī debesis skaidrosies un gaisa temperatūra dienā paaugstināsies līdz plus 7, plus 9 grādiem. Pareizais laiks 7 un 2 minūtes.